ar tirdzniecības parka Alfa labvēlību un SMS kredīt LV draudzīgu atbalstu klāt tradīcijām bagātākais notikums mūzikā. Nominācijā labākais akadēmiskās mūzikas albums izvirzīti. Ave Marija, Rīgas doma kora skolas zēnu koris. Red, sarkans, jauniešu koris balsis. Ave Marija, Sergejs Jēgers, Diāna Jaunzeme. O Salutaris, jauniešu koris Kamēr. Mija, Oskars un Raimonds Petrauski. Nobalso par savu gada dziesmu Alfā un skaties, kas šogad saņems balvas. TV3 tiešraidē 28. februārī. Baudīsim svētkus kopā. Tava Čili pica.